Šis gads latviešu kinorežijas vecmeistaram Rolandam Kalniņam ir ļoti īpašs. Mājā ar stāvovācijām viņa filmu Elpojot dziļi sveica Kannās. Pēc tam mājās sekoja goda seansi. Un tagad pateicības vārdu garo sarakstu papildinās Kultūras ministrijas izcilības balva kultūrā. To viņam pasniedza Līga Liepiņa, aktrise, ko režisors pirms pusgadsimta izraudzījās Bēles lomai. Man nepatīk vārds gandarījums, bet ir kaut kas, kas viņš laikam apstiprināja, kad mans izvēlētais ceļš ir bijis pareizs. Turpat Francijā Latvijas vārds šogad spoži iemirdzējās arī pie mākslas debesīm. Par Latvijas spilgtāko veikumu simbolismu glezniecībā izstādē prestižajā Parīzes Orsay muzejā izcilības balvu saņēma arī Latvijas Nacionālais mākslas muzejs. Ir vērts lolot augstus un lielus mērķus, neatlaidīgi strādāt uz šo mērķu sasniegšanu, un pēc tam tas arī viss realizējās. Un tad, kad mēs pirmojais satikāmies, es jau zināju, ka viņas darbus izdos visā pasaulē. Rakstniec Nora Ikstena. Trešā izcilības balva par nozīmīgu ieguldījumu Latvijas literatūras pārstāvniecībā un romāna Mātes piens plašo rezonansi pasaulē. Man šī balva nozīmē pirmkārt atzīšanu latviešu literatūrai, kas ir izgājusi pasaulē. Un, protams, ka nu, šī kompānija vienkārši Elpojiet dziļi un Orsay muzejs ir... Nu, tas ir kaut kas fantastisks. Es vienkārši, nu, man ir grūti iedomāties, kad es savā dzīvē būtu varējusi būt vienkārši nokļūt tādā kompānijā un saņemt balvu. Balvas tradīcija 2014. Gadā iedibināja kultūras ministra Dace Melbārde. Pretendentus tai izvirza ministrijas pāraudzības iestādes, bet trīs laureātus izraugās Latvijas Nacionālā kultūras padome. Šīs idejas aizsākumi ir saistīti ar to, ka laiku pa laikam Latvijai bija šīs starptautiskās balvas, vai nu kino festivālā, vai kā citādi, un nekad nesekoja tāda, nu, kaut kāda saprotama sistēmiska valsts reakcija uz to, un tas salīdzinājums vienmēr tika veikts ar sportu. Visi laureāti balvā saņem 7000 eiro naudas prēmiju un mākslinieka Kristapa Andersona darināto statueti. Zana Brikmane, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.